Vēl iepriekšējā sasaukuma pēdējā domas sēdē Ķeguma domē atbalstīt Sijāt Ķeguma stars pieprasījums kredītu ņemšanai par vairāk nekā 1 miljonu latu. Par apjomīgo finansējumu paredzēts novadā realizēt 6 projektus. Tā esot gan ūdens saimniecība Rembetes ciemā un Ķegumā, gan siltumtrašu rekonstrukcija Ķegumā. Viens posms tiek pārbūvēts un tad vēl ir vairāki projekti Ķeguma stars, ko ir Un faktiski neuzsādus, viņš turpina, jo viena māja mums tā kā ir nosiltināta. Nu, tuvākajās nedēļās burtiski tā kā laikā vajadzētu jau nodot. Beidzot, arī, protams, ievilkās, diemžēl, tas projekts, ja, bet nu, ir cerības, ka pie tā vēlamā rezultāta būsim nonākuši. Tagad ir tā tad iecerēta siltināt 3 mājas, kurās Ķeguma stars uzstājās kā šo māju apsaimniekotājs. Pirmais daudzdzīvokļu nama energoefektivitātes paaugstināšanas projekts esot ievilcies būvnieka vainas dēļ. Raugoties uz gūto pieredzi pēc Roberta Ozola domām, vadzis esot lūzis, par to liecinot projektu pieteikumu daudzums – 3 vienā gadā. Apkuras izmaksas par megavatu stundu, ja, tad tā ir viena cena visās mājās, ja, bet ja pārēķina uz kvadrātmetru, tad starpība mēs būtu ļoti liela. Un tas norāda, ka attiecīgajā mājā ir problēmas ar siltumizolāciju vai kaut kādā citādā veidā logiem, ja sienām varbūt ventilācija. Šim nolūkam tad tiek veikts energoaudits, tiek gatavot projekti un tiek veikts siltināšanas pasākumi. Un tas ir tas normālais ceļš, lai samazinātu tās enerģijas patēriņu. Nu, ir cerība, ka šis process ir uzsācies. Lai cilvēkus informētu par siltināšanas efektivitāti, tiek atrīkotas arī sapulces. Tuvākā paredzēta 27. Jūnijā Ķeguma tautas namā pulkstens 19. Daudzdzīvokļu mājas Smilšu ielā 4 un 6 dzīvojošajiem. Visi pieminētie projekti labākā scenārija rezultātā varētu būt gatavi līdz rudenim. Tomēr, kā norāda domas priekšsēdētājs, nevarot būt tik optimistiski šī brīža praksa rādot, ka šādu projektu realizācijai nepieciešams vismaz gads. Kopējā kredīta summa esot 1.161.033 lati. Aizņēmums tikšot ņemts uz 20 gadiem, bet darbi sāksies jau tuvākā mēneša laikā. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogrus televīzija.